Tatjana ieradusies uz nodarbībām motoskolā. Viņas mērķis ir iegūt A kategorijas tiesības, lai ikdienā varētu pārvietoties ar motociklu. Ir bailīgi, protams, ka tas jau viss iet caur grūtībām, caur bailēm, jā, un sevis pārvarēšanu. Tad diezgan nopietna lieta. Šajā pavasarī uz Latvijas ceļiem bojā gājuši jau 3 mototransporta vadītāji. Lai izvairītos no negadījumiem, eksperti aicina motociklistus rēķināties ar to, kādā stāvoklī ir ceļu infrastruktūra, pārbaudīt savu transporta līdzekļu tehnisko stāvokli un pirms sezonas sākuma drošā laukumā patrenēties un atgūt braukšanas iemaņas ar motociklu. Motociklistiem īpaši bīstam ir saucamā bedrīšu lāpīšana. Tad, kad tas bedrītis ir salāpīts, tad tur tiek uzbērta akmentiņa pa virsu. Priekš motociklisti ceļš pagriezinātē ir ārkārtīgi bīstami, jo pa viņiem vienkārši slīd. Slīd, cilvēki krīt, un jāsaka, ka, kā liecina mūsu pēdējais veiktais pētījums par moto negadījumiem, tad apmēram trešdaļa no visiem kritieniem, kas ir bijuši tieši šajās remonta zonās. Īpaši sezonas sākumā jārēķinās, ka autovadītājiem ir piemirsies, ka ceļu satiksmē var parādīties arī motocikli. Labais stonis ir, braucot cauri piemēram, sastrēgumam vai lēnu kustošai plūsmai, nebraukt ātrāk kā 10 km/h virs automobiļa plūsmas ātrumu. Tanī skaitā, ja plūsmas ātrums ieskrienās 40 un vairāk km/h, tad varbūt atturēties no šīs braukšanas starp automobiļa rindām. Satiksmes noteikumos tas nav definēts, bet, piemēram, labā prakses instrukcijas gan piemēram, Anglija, gan Skandināvija, tas tiek uzsvērts, ka šim plūsmas ātrumam nevajadzētu būtiski atšķirties no motociklu ātrumu. Ar motociklu ir atļauts braukt pa sabiedriskā transporta joslu, tomēr jārēķinās, ka, lai nogrieztos pa labi vai kreisi, tajās uz mirkli atļauts iebraukt arī automašīnām. Ko tas vadītājs grib ieraudzīt savā labajā sānas spogulī? Autobusu. Ja? Nu, sliktākā gadījumā taksometri, vēl automašīna. Ja? Motociklu, šādu motociklu, nu, mēs varam raukt tajā joslas pusē, kur gribam, viņš mums neredzēs. Tāpēc mums ir jābūt ir ar to domāšanu 3 gājienu uz priekšu. Tātad mēs braucam, mēs redzam mašīnu kreisā pusē un iebrauktu labajā pusē. Var būt, kad viņš grib tur braukt iekšā. Mēs samazinām ātrumu, mēs samazinām līdz drošam ātrumam. Tatjana, izbraucot uz ielas instruktora pavadībā, vadās pēc šāda galvenā principa. Noteikti jāpārliecinās, ka tevi redz. Ja ir sajūta, ka tevi neredz, noteikti nu, jāizvairās no tā manevra. Tad jāizvērās no aklajām zonām, automašīnām un jābūt ir jāredzamam. Eksperti arī aicina parūpēties par pienācīgu ekipējumu. Aizsargi, jaka, bikses, zābaki, noteikti ķiveri un cimdi. Tam visam ir jābūt mugurā sēžoties uz motocikla. Ulds Birziņš, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.